pirmais, mēs veidojam šo te līniju, jā, tātad no deņiņa stūra līdz pauguram, tātad jā. No trešā punkta līdz devītajam. Uh-huh. Tušēšanas augstums. Uzgaļa numurs mums ir 3 vai 10 mm plus nazis ciet 0,5, jā. Tātad 10,5 mums ir, jā? Tātad uh-huh. šo te garumu. Un pirmā lieta ir, kad mēs ejam no apakšas uz augšu un ņemam nost šo te lieko garumu. Redzams, jau veidojās smuks feids. Jā, tātad jā. Vertikālais virziens, diagonālais virziens. Jā. Un, ja mums vajag to cepurīti izteiktāk, ko mēs darām? Mēs varam savaldīt ar ķēmi pieturot matus. Jā. Mums veidosies tāda kā jau griezuma līnijas tāda, nu, forma, kanta, silets. Arī šādi tu drīkst izmantot. Jā. Nav problēma. Ko darīt ar austiņu? Šī gadījumā mēs viņu pieturam un ar mašīnu atbraucam riņķī, jā, jo platums, redzi, viss ir izdomāts līdz pēdējai smalkākai detaļai. Redz, kur tev veidojās pieliekot pie matu augšanas līnijas apakšējo zaru, redzi, tev sanāk, jo tas vajadzīgais platums, tad, kad tu brauci pause, jā. Tu nekur, nu, paaugstu nogriezt neko nevari. Galvenais uzdevums ir apakšā pie matu augšanas līnijas piespied mm-hmm. un ej uz augšu. Mm-hmm. Tātad, ja mēs veidojam pakāpi, tad mēs darām šo te virzienu, ja? Mēs tā kā pafilējam, redzi? Viņš jau uzreiz veidojās pakāpiniskāks. Jā. Ja mums vajag izteiktāku līniju, galvenais ir noķemēt, redzi, perfekti matiem ir jāklaus tevi. Jā. Paņemsim šīnī rakursā, lai skaistāk. Un tātad griežam, un es redzu, mati sāk mani, redzi, neklausīt, ja? Jā? Viņi nesēžās uz uzgaļa. Tātad, jo lielāki uzgaļa, un lielāks uzgaļa numurs, lielāki zari, jo vairākas reizes ir jāiet pār pa vienu līniju. Mm-hmm. Un atkal, redzi? Mm-hmm. Un tālāk, ja mums vajag veidot šo te cepurs līniju, jā. Pietur vienkārši ar ķemi, redzi, un tev veidojas cita atkal forma ģeometrija. Jā. Jā? Viņš masīvā forma veidojās. Saprati to mm-hmm. būtību? Mm-hmm. Paldies, jā.